Par izcīnīto otro vietu Eiropas pāru čempionāta finālā spīdvejā Daugavpils domē tika sveikti spīdvejisti Andžejs Lebedzevs, Kjasts Podžuks, kā arī viņu treneris Nikolais Kokins. Tas ir viņu labākais kopējais sasniegums un arī pirmais tik augsts rezultāts šajās sacensībās Daugavpils pilsētai. Daugavpils pilsētās domas pateicības raksts Andžejam Lebedzevam par ieguldījumu Daugavpils sporta attīstībā un sakarā ar izcīnīto otro vietu Eiropas pāru čempionāta spīdvejā finālā. Спасибо тебе, дорогой. Остаешься сапумиром на следующий год. Вперед. Priecājāmies par to, kas ir, un viss šajā sacensībās noritēja gludi, tā kā mēs gribējām. Motoru uzstādījumi bija nedaudz ne tādi, kā vajadzēja. Sākumā es, pēc tam Kjasts nedaudz nogulēja momentu. Kopējiem spēkiem tikām līdz piedestālam. Visas sacensības ir smagas un sarežģītas, tāpēc es uzskatu, ka bija grūti. Taču mums viss diezgan veiksmīgi izdevās, un mēs ieņēmām otro vietu, par ko ļoti priecājāmies. Ir par ko cīnīties nākamgad censties uzvarēt šo čempionātu. Jau gandrīz 50 gadus spīdvejs pilsētā tiek uztverts gluži kā nacionālais sporta veids, un tajā paspējas nomainīties jau vesela sportistu un līdzjutēju paaudze. Par 50 gadiem jau izauga neviena arī sportistu dinastija, kas ir ļoti svarīgi mūsu pilsētā. Un šodien mums bija liels gods un prieks pateikt paldies noteikti mūsu sportistiem. Mēs pasniedzam gan pateicības rakstus, gan arī naudas balvu, jo šogad mēs Daugavpils pilsētas domē pieņemam lēmumu, ka mēs sniegsim arī naudas balvu mūsu izcilam sportistiem, kuri aizņēma pirmo, otru vai trešu vietu. Īpaši paldies jāteic trenerim, kurš audzina jauno sportistu maiņu, talentīgu sportistus Daugavpils un pasaules spīdvejam. Spīdveja sezona šajā gadā ir beigusies, taču tas nebūtu nenozīmē, ka spīdvejisti ziemas sezonā mierīgi snauš un gaida pavasari. Jau gatavojamies nākamajai sezonai, mēs atkal piedalīsimies Polijas līgā, tāpat pēc tam būs daudz pasaules un Eiropas sacensību. Atkal pieteiksimies ar Eiropas pāru čempionātam, klubu čempionātam, tā ka daudz darba vēl priekšā. Nākamgad spīdvejam pilsētā tiks svinēta 50 gadu jubilē. Atliek vien cerēt, ka Daugavpils spīdvejisti no Eiropas pāru čempionāta atgriezīsies ar zelta medaļām.